Šis ir pieci. Mēs dodamies tik tiešām ceļojumā un šodien uz tādu burvīgu valsti kā Turcija. Un ceļojumā mūs vedīs Ilze Bruņiniece. Labrīt, Ilze! Labrīt! Ilze, pastāsti, ar ko tu nodarbojies? Uz dodu brīdi oficiāli esmu bezdarbniece, bet esmu pavisam jau aktīvā ceļā uz savu sapņu piepildīšanu, uz ceļojumu plānošanu un organizēšanu citiem cilvēkiem. Kā tu nokļuvi Turcijā? Īsais variants tāds, ka man kļuva mazliet garlaicīgi šeit darboties Latvijā un es tiku pie darba piedāvājuma Turcijā strādāt par gidi. Strādāt par gidi man vienmēr gribējās, bet uz Turciju man nekad nav gribējies. Tiešām? Jā, tā bet bija. Bet kādēļ ir mīti, kas saistās ar Turciju? Jā, es arī biju tādā, varētu teikt, ka stereotipu varā, tur tas islams un tie turku vīrieši, un tas viss man galīgi nē, un es taču tāda Eiropiete, bet to darbu vai gribējās, un tad man apsolīja, ka tikai pirmo gadu vajadzēs tur, vai pirmos mēnešus vajadzēs tur, un pēc tam jau es varēšu, tā kā kaut kur citur arī strādāt. Ļauj minēt, tev pēc tam nevarēja dabūt no turienes prom, ja? Es pēc tam aizbraucu ne tikai pirmo gadu, bet arī otro gadu. Skaist, tad ķeramies klāt pie tiem stereotipiem, kā tad īsti bija, vai tiešām piepildījās un īstenojās? Par stereotipiem ir tā, ka savs kaut kāds varbūt pamats tam ir, konkrētās kaut kādās turisma zonās, bet man bija tā laime un prieks iepazīt arī citas vietas valstī un esot tur ilgāk tos stereotipus apkāst savā ziņā. Vai arī vismaz rast izskaidrojumu tam un saprast to kā kultūras daļu. Turku vīrieši, ko var teikt par viņiem? Ir viņi karstasinīgi, ja? Protams, kad ir, un protams, kad ir arī izskatīgi, tas gan gaumes jautājums, bet un arī par sevi ļoti pārliecināti viņi ir, tā kā nekomplekso galīgi. bet tas, kas atklājās man, vismaz dzīvojot tur ilgāku laiku, ir tas, ka viņi mēdz būt arī vienkārši ļoti draudzīgi, tāpat vien, arī kā kolēģi. Fakts gan tāds, ka es caur praksi iemācījos arī kaut kādas lietas par šo te kultūru, par vīriešu un sieviešu attiecībām. Kas, teiksim, Eiropā mēs to visu varbūt uzturam tā vienkāršāk, bet tur daudz kam ir nozīme. Tu nevar vienkārši tā tur puisim tēju vārīt, ja? Kolēģim arī nē. Ak tā tas ir zīmes, kuras... Protams, ka tas ir atkarīgs arī, teiksim, es dzīvoju un strādāju vienā kurortu, pirmkārt kurortu pilsētā un otrkārt nepārāk lielā pilsētā, kas savu to ietekmi dod tam visam. Es zinu, ka lielajās pilsētās un Stambulā tas viss ir pilnīgi savādāk un tās ir stipri vairāk eiropeiskas vietas. No otras puses man bija arī saskara, tā kā viens no mūsu kolēģiem bija no Sīrijas robežas, kurš bija nācis no kara zonas un no kalniem un no pavisam maziem ciematiņiem. Un tad man bija iespēja salīdzināt, kā domā, runā un uzvedās izglītotākie cilvēki, kas varbūt nāk no lielākām pilsētām, un redzēt, kādas ir atšķirības ar šiem te puišiem, kas nāca no mazākiem lauku miestiņiem. Nesakot ne labu, ne sliktu par nevieniem, ne otriem, bet atšķirība bija ļoti, ļoti liela. Jā. Tā bija pirmie iespaidi, kad nokļūt Turcijā. Sāle un pludmale un viss forši un cilvēki draudzīgi un to viņi turpināja pierādīt arī visu gadu garumā, ka viņi vienmēr ar tevi parunāsies, pajautās, kā tevi ies, uzsmaidīs. Varbūt, ka ir, teiksim, turismu nozare arī tur, tu saproti, jā, tāpēc, ka viņiem naudiņa jāpelna, bet patiesībā arī tad, kad viņiem tā naudiņa nav no tevis jānopelna, jo es jau biju tā kā gids, es tur jau neko nepirku katru dienu. arī tad bija ļoti, ļoti jauki ar viņiem aprunāties. Turcija ir tāds kurorta galamērķis, vai ne? Pludmales tieši tā kā teici, bet tu noteikti redzēji arī citu Turcijas daļu, ne tikai tās pludmales, vai ne? Jā, patiesībā tas arī ir tas, ar ko es gribēju padalīties, jo, kā jau es minēju, mans pirmais iespējas arī bija tieši tāds saule, kalni, pludmale, jūra, viss forši vēl joprojām, bet Turcija ir pirmkārt milzīga valsts. Turcijā ir gan jūra, gan kalni, gan līdzenumi,
ir vidusjūras klimats, ir Melnās jūras klimats, kas ir Turcijā ir arī slēpošanas kūrorti. Tā kā bija diezgan ikvalaiciņam ar mūsu viesiem interesantas situācijas, kad viņi brauc aprīlī un brauc nu sauļoties un tā, un ka karsts būs, bet nu nav jau karsts. Ir arī pavasaris vēl joprojām Turcijā, un citreiz pat viņš bija tāds, nu 15 grādu pavasaris. Nu tā kā mums vasara, ja? Nu jā, nu tāds. Bet ir jā, mazliet tas iespējas ir mazliet nu tāds tikai par to zonu. Par to zonu, kas ir pie jūras, bet tas, kas mani patiesībā iemīlināja Turcijā un mani visvairāk pārsteidza, bija tad, kad man izdevās izbraukt ārā no tiem kūrortiem, kā piemēram uz Turcijas laikam reliģiskāko pilsētu Konju, kur es braucu meklēt un iepazīt vairāk dervišu un sūfiju kultūru, kas mani fascinē un aizrauj. Un otra lieta, jā, kas mazliet vēl tālāk iekšā Turcijā, ir Kapadokijas reģions, kas ir kaņons, kas manuprāt, man ir top trīniekā skaistākās vietas pasaulē, kurās es esmu bijusi. Top trīs, tas ir diezgan... Jā. Ir diezgan. Tātad daba ļoti krāšņa, skaista un dažāda. Kā ir ar dzīvniekiem? Vai varam tur kādu tā savaļā sastāt? Ar dzīvniekiem ir... Principā Turcijā vismaz tas, cik es tur to visu redzēju, vairāk vai mazāk ir līdzīgi kā visā vidusjūrā. Ir Turcijā, jā, ir daži veidi putni, kas dzīvo tikai tur Turcijā un konkrētos reģionos. Patiesībā par Turciju pat runājot, tas, kas man nāk prātā par dzīvniekiem un augiem, piemēram, runājot, ir tas, ka Turcijā aug praktiski viss gandrīz vai, jeb spēja augt praktiski viss, kas man bija ļoti interesanti, arī vēl viens stereotips, kad oriģināli palmas Turcijā vispār neaug. Tās visas palmas, kas tur ir atvestas un tur iestādītas. Tik tiešām? Jā, Turcijā aug priedes. Tāpat kā Latvijā, tev profesori noteikti tur jūties kā mājās. Mums laiks noklausīties pirmo dziesmu, un tu teici, ka tā tev ir ļoti, ļoti mīļa. Pastāsti kāpēc. Jā, šī te dziesma, Nilofer dziesma, mums bija ļoti mīļa, tajā laikā bija ļoti populāra Turcijā, un mums bija, viņa bija ļoti mīļa dejojumā dziesma, kad mēs ar kolēģiem gājām kādā brīvā brītiņā padejot. Tagad arī visiem piecilvēku klausītājiem brīvs brītiņš padejot tur, kur ritmos. Ilze, es jau pirms raidījuma, kad lūdzu uzminēt klausītājiem, kur mēs dosimies, stāstīt par to, ka šajā valstī var desertā nobaudīt vistas krūtiņas pudiņu. Vai tā tiešām ir? Varbūt es samaloju, bet kaut kur es to izlasīju. Nu, redzi, es tev tā uzreiz precīzi atbildēju, tagad nevarēšu, jo es gaļu neēdu, tāpēc skaidrs. Es neesmu meklējusi vistas pudiņu. Tātad, mums abām ir taisnība, viss kārtībā. Tātad gaļu tu neēdi, taču noteikti arī gastronomiski iepazini Turciju. Jā, protams, tā kā es tur dzīvoju diezgan ilgu laiku, tad kaut kas man bija jāēd arī. Turcijas ēdiens patiesībā ir viena no lietām, kas man no turienes visvairāk pietrūkst. It sevišķi brokastis. Jo tā kā turki ēd brokastis, es nezinu, kur vēl tā ēd. Darba dienās varbūt negluži, bet brīvdienās brokastis ilgst apmēram 2 stundas. Tas turku brokastis nozīmē to, ka visi sēž ap galdiņu, parasti kaut kādā lapenītē, tur uz spilveniem, un viņiem tur visu laiku galds tiek nokrauts ar kaut kādiem maziem šķīvīšiem, ar visu kaut ko garšīgu. Nu, sākot ar tur vienmēr ir omlete, tur vienmēr ir olīvas, sirs, maize, no sākuma visādas, nu, tomātiņi, gurķīši, svaigie, kas tur uz vietas aug. Un lēnā garā uz beigu pusi tas pāriet arī visādos saldajos un visādos gan džāvētos augļos, gan desertos un kūkās un vēl viskaut ko. Un tad, tad, kad mums bija tās brīvdienas, tad mēs ar tādu prieku baudījām šito rituālu. Un visa laikā tu var dzert melno tēju, cik vien lien iekšā. Ilze, cikos tev šorīt būtu jāceļas, ja tu baudītu turku brokastis? Nu, kaut kurā vajadzētu 6-7 jau sākt. Un kas ir Turcijas tradicionāla ēdiena? Kas ir tas, ko viņi cenšas parādīt kā daļa no savas kultūras? Protams, turki tā pavisam oficiāli ļoti, ļoti lepojās ar savām gaļas gatavošanas tradīcijām.
To var nobaudīt, respektīvi dažādus gaļas ēdienus var nobaudīt visur. Mēs zinām turku kebabus, Turcijā gan par kebabu sauc vienkārši grillētu gaļu, nevis to tur visu ar maizi un tā. Tas tur ir kebabs un ar vēl dažādiem vārdiem pievienotiem atkarībā no tā, kādā maizē tad viņš ir ielikts vai ietīts. Bet, nu jā, cik es atceros, sēdot kopā ar turkiem, viņi tur vienmēr gaļu. Nu, tad man mazliet grūti tur gāja ar to visu, bet, nu, tā kā es zivis vēl ēdu, tad es ar zivīm tā izbraucu. Kaut gan arī uz beigām jau es atradu, ka Turcijā ir arī tipiskie savi veģetārie ēdieni, tā kā tur neviens badā nenomirs, un neviens turks neļaus nevienam badā nomirt. Vēl viena lieta, ko es tā diezgan spilgti atceros, ko viņi tā kā ar tādu lepnumu vienmēr mēs gājām ēst, vai viņi tā kā kaut kur pasniedza, bija zupas. Zupa turciski saucās čorba, tāpat kā dzeram nauda ir čorba, tā zupa ir čorba, mēs teicām, ka zupas nauda turkiem, nevis tējas nauda. Protams, ka viņi ēda arī pa dienu, bet kas bija arī interesanti, teiksim, nu, katrā kultūrā jau kaut kāda sava tradīcija, ko nu kurš iet ēst pēc ballītes. Citi tur uz McDonaldu, citās tur valstīs, nezinu, nu, iet tur dzert šokolādu, vēl kaut ko, tad Turcijā iet ēst zupu. Skaisti. Jā, un ļoti garšīgi. Un Nortiski tiešām ir vaļā tāda zupas ēstavas. Nu, protams, ka varbūt tādās klusākās pilsētās, kur tā nakts dzīve nav tik aktīva, tur arī tā zupas dzīve nav tik aktīva, bet kurortos, un vismaz tur, kur biju es, tur zupu varēja dabūt gandrīz jebkurā diennakts laikā. Turku saldam arī, manuprāt, ir liela nodaļa turku vēsturē, vai ne, un kultūrā? Ir gan. Par turku saldumiem runājot, jā, nu, protams, tur ir lukums un baklava. Par saldumiem gan arī runājot, ir tā, ka tie saldumi ir ne tikai turku, bet nu, tā kā reģiona saldumi. Ir ļoti grūti par to reģionu vispār runāt tā, ka nu, tur turku vai grieķu vai tur, nezinu, nu, tās, tur viņiem ir tie konflikti diezgan lieli par to, kurš tad bija pirmais, bet, nu, pieņemsim, ka arī turku ir viss tas. Un, jā, nu, saldumi daudz un dikti, un tas ir viņiem populāri, tāpēc, ka viņiem ir tās tējas tradīcijas, kas arī bija viena no lietām, kad es atbraucu atpakaļ uz Latviju. Man bija tik ļoti grūti pavadīt dienu, nu, tā kā nedzerot tēju, bet, nu, tēju nevis tā, ka tu mājās tur uzvāri vienu tēju, otru tēju vai trešo tēju, bet tā tējas dzeršana ir tā, ka tu aizeji pie kāda, kurš tev iedod tēju. Un tad es kādu laiku Rīgā staigāju apkārt pa draugiem pēc tējām. Bet tu jau redzējām sākumā minēji, ka ja tu puisim vāri tēju, tad tam ir kāda īpaša nozīme. Jā. Nu, tas mums bija tur jāstarp kolēģiem, tur tā nevarēja gluži visiem vārīt tēju. Un ja tu tur uzvāri, tad tur pēc tam par jums tur trīs nedēļas tur plačojās visi. Cik jauki, patiesībā ļoti, ļoti labi. Šo mēs varētu mazliet aizņemties no turkiem. Es tev uzaicināšu uz tēju, kāpēc ne? Jā, protams. Bet par to tēju, jā, tas pilnīgi nopietni, ka jebkurā veikaliņā, kur tu ieeji, kaut vai apspriest ideju par to, ka tu gribētu kaut ko nopirkt, tu jau vari tikt pie tējas un parunāties par dzīvi. Nu, mums man kā gidiem, tur mums ik pa laiciņam bija viskaut, kur jābrauc, nu, un jāgaida kaut kas. Vai nu, ka cilvēki kaut ko paskatās, vai nu, mazums visādas situācijas, un tad visur tā mazā krūzīte ar tēju un diviem cukuriņiem, tāpēc, ka tējai jābūt šausmīgi saldai. Un, bet tas viss ir loģiski, tai karstumā bez stipras saldas melnas tējas iet diezgan grūti. Tātad mums no Turcijas tātad jau ir zināma tējas kultūra, brokastu kultūra. Kas vēl kultūrā tur tāds interesants? Kas varbūt latvietim varētu to šķist sākumā tām interesanti un netipiski? Jā, nu vēl viena no lietām par ēdieniem runājot, kas man ļoti patika, tas pat nebija nekas tāds netipisks, tas bija vienkārši ļoti skaisti un jauki, ir viņiem tie vismaz piekrastē un pie upēm ļoti populārie upju restorāni, kur ir tādas kā terasītas, uzbūvētas virs ūdens. Lai tad, kad ārā ir karsta vasara, tur 45 grādi, tad ir kur noslēpties un tad, nu, tur tas populārākais ēdiens bija tās grillētās zīves.
kur mēs arī vedām cilvēkus, bet paši turki tur vienmēr ar ģimenēm, ģimeņu ģimenēm. Visi tur, nu, turki nekad nav pa divi vai pat tur, nu, trīs, tas tāds izņēmums, tur vienmēr ir kaut kādi 10 cilvēki vairākās paudzēs. Jā, tie restorāni, tas bija tā ļoti romantiski un mīlīgi un atsvaidzinoši vasarā. Skaisti, mums laiks noklausīties nākamo dziesmu, un man nesanāks noteikti izmināt Sezene Aksu. Jā, reizi. Tātad, kas lūdzu ir šī dāma? Ko tu Jā, Sezene Aksu ir dāma, kuras koncertu man bija tā iespēja noklausīties, kad es biju Turcijā, un viņa ir Turcijā ļoti populāra jau gados, jau ilgus gadus populāra dziedātāja un producente. Un es pat teiktu, ka šoumena, jo tā kā viņa runā ar publiku koncertos, nu, reti kurš stāv līdzi, ja? Šodien esam Turcijā, un Ilze Bruņiniece mūsu ved ceļojumā. Ilze, labrīt! Vēlreiz! Labrīt, labrīt! Tātad mums vēl jāizrunā turku tradīcijas. Jā, par turku tradīcijām mēs jau mazliet tur iesākām par tām attiecībām un tādām lietām, bet tas, ar ko es, nu, ko es saskāros un kas varbūt arī priekš latviešiem ir tāds eksotiskāks, nu, pirmkārt jau droši vien, ka tā reliģija, kas šobrīd, nu, pasaulē, jā, aktuāla, bet es savā stāstā gribētu mazliet norobežoties no politikas, jo, nu, es domāju, ka ne reliģija, bet ekstrēmisms ir pie vainas. Bet, jā, nu man bija tas prieks diezgan daudz redzēt no islama, gan no tas kā gidei, no teorijas puses, gan arī strādājot kopā ar vietējiem un redzot, kā tas notiek vai nenotiek ikdienā. Viena no lietām, kas ir tāda neparasta, parasti visiem baigais pārsteigums, visi turisti prasīja, nu kas tās par sirēnām? Turcijā 6 reizes dienā skan dziedājums, aicinājums uz lūkšanu. Pirmais ir saulēktā, līdz ar ko mums daudz turisti modās saulēktā no sākuma, bet pēc tam pierod un pēc tam beigās jau man pašai pietrūka tas dziedājums, tā skaņa, kas nāk no šīm te mošajām. Kas pēc būtības, jā, ir aicinājums doties uz lūkšanu vai nu uz mošeju vai nu lūkties mājās, ko arī viņi dara. Un tā godīgi sakot, nu, ikdienā redzot vietējos, nav jau arī tā, ka viņi visi būtu šausmīgi reliģiozi. Viņi, nu, tāpat kā mēs te visi kristieši, bet, nu, cik mēs, nu, ir daļa, kas iet uz baznīcu un ir daļa, kas neiet. Un tāpat ir arī tur. Pārsvarā vecākās paaudzes tad ir tāds reliģiozāks un vairāk tam pievēršos. Un jaunieši vai nu vispār par to neinteresējās, vai arī ir tādi, kas, nu, tā kā skaitās šī reliģijā un tur nezinu, nu, kāzas bēres, jā, bet, nu, tur neiet katru piekdienu uz lūkšanām. Un, nu, jā, šī bija tāda lieta, bet, nu, protams, ka man personīgi man ļoti patika tās skaistās mošejas un tā viņa māksla un tā filozofija, kuras studējot patiesībā atklāju, ka nemaz tik liela atšķirība ar tām vērtībām mums nav. Šis muzikālais fragments, ko arī tu atsūtīji atskaņošanai, kas ir šis, ko mēs dzirdam fonā? Jā, oj, pilnīgi skudriņas noskrēja. Jā, šis ir daļa no mana viena piedzīvojuma. Kad es savā brīvdienā viena pat izdomāju aizbraukt uz Konju, kas ir Turcijas reliģiskākā pilsēta, un būt klāt dervišu griešanās meditācijā. Es patiesi nezinu, kā viņi latviski tulkojās, bet jā, tā ir tāda tradīcija, kas nāk no sufisma. Sufisms ir filozofija, nevis reliģija. Sufisms ir filozofija, kas izriet no islama. Nu tā, es neiedziļināšos tur varbūt detaļās, par to jau katrs var sīkāk arī uzzināt, bet varu pastāstīt, jā, ka tā būt klāt tur patiesībā tiešām bija tāds magic. Tie, kas brauc uz Turciju brīvdienās, parasti turku vakaros var redzēt, kā tad tā griešanās izskatās, bet, nu, tās sajūtas tur nav ne tuvu, jo es biju tādā kā amfiteātrī lielā, kur lejā tajā aplī notika tāda kā, nu, ne izrāde, ne rituāls, kur šie te derviši savos tērpos garojos sastājušies. Izpilda konkrētu, nu, tādu kā dēju, gandrīz paklanās šim te mevlana,
kas ir kas šī galvenā persona tajos, tajā reliģijā, ne, bet filozofijā iesaistītā, un caur kuru viņi tā kā ar Dievu sazina, runā. Un tad, jā, un tad viņi sāk to savu griešanos, un griežas viņi nu, kādu pusotru stundu divas. Kā nesagriežas galva? Nu, tur ir tāda īpaša griešanās tehnika, es pati neesmu mācījusies, bet patiesībā es domāju, ka kaut kad nākotnē varētu nu, tikt kādā šinī ceremonijā, kas saucas Sema. Un jā, tā ir meditācija. Man patiesībā pat negriežoties, tur sēžot maliņā krēslā un to visu skatoties, ja nemaldos, es pusotru stundu tur sabiju, jā, es pati nokļūju tādā kā meditatīvā stāvoklī ar to visu mūziku un skatoties, kā viņi to izpilda, un tas ritms ir viens un nemainīgs, un jā, nu tas man bija tāds, wow. Un, nu, es vēl, jā, es vēl pati ar sevi, par sevi citreiz pasmējos, ka es, nu, man tā sagadījās, ka šito braucienu vienatnē viena baltā sieviete uz turku reliģiozāko pilsētu izpildīja Ramadāna pēdējā dienā, kas ir Gavēņa mēneša pēdējā diena, kad visi cilvēki ir visi izsalkušākie un visi tādi, nu jau vairs nevar noturēties, kad nu vajag pie normālas dzīves atgriezties. Tad es to arī dabūju izbaudīt, ka es izgāju no autovestas ar neapsektiem matiem, sajūtos, kā es būtu kaila uz ielas. Ai, tu. Turpinot par svētkiem, kā svin Turcijā? Vai viņiem arī ir tādi, kā mums, piemēram, ir Jāņa līgo svētki, ziemas svētki? Viņiem ir citi svētki, kas ir saistīti vairāk ar šo te islama ticību un islama tradīcijām, bet jā, nu, principā viens jau ir tāds pieminētais Ramadāns, kas ir Gavēņa mēnesis, un tad pēc Ramadāna ir 4 dienas garas svinības, kad visi staigā ciemos viens pie otra, ēd burtiski tīru cukuru. Nē, bet nu, pirmām kārtā ēd šausmīgi daudz saldumus, un, jā, un ļoti ciemojās, un viens otram visu kaut ko nes un dāvina. Un tad tas ir, jā, tā ir tāda viena liela svinēšana, ko man bija mazliet iespēja pabaudīt. Un tad vēl viņiem ir uz tādi kā ziedošanas svētki, kas arī saucās Kurban Bayrami, nu, principā, kas ir saistīti arī ar šo te Korāna stāstu par to, kā tur ganam Dievs Allahs lūdza ziedot dēlu, un viņš tā vietā tur nu, tā kā beigās atļāva ziedot aitu no viņa ganāmpulka, un tad saistībā ar šo te visu notikumu, tad viņiem ir tādi tā kā ziedošanas svētki, kur reāli arī, jā, ģimenē tiek uz tiem svētkiem tiek kaut kāds lopiņš, un tad tiek dalīts tur ģimenē, kad nu, tur lielākā daļa ir jāatdod citiem, un kaut kādu 1/4 daļu jāvar paturēt savā ģimenē, un viņiem vispār šī tad īstenībā dāvināšanas un dalīšanās kultūra ir tik ļoti, ļoti tāda nu, uzkrītoša, un tas nav tā, ka viņi cenšas pielabināties, bet tas ir viņu nu, tāda pārliecība, kas, jā, varbūt man bija arī tāds diezgan liels pārsteigums, ka Turcijā, nu, ja zog, tad zog parasti ārzemnieki. Ja vietējie ar visu dalās. Jā. Vietējiem ir tāds uzskats, ka ja tev kaut kā nav, tad tev ir vienkārši mazliet vēl jāpagaida, jo kāds noteikti padalīsies. Skaisti. Jā, tas bija tā jauka. Protams, ka nu, ir tie, kas ir neticīgie cilvēki varbūt, un tad tur, nu, viņi tā kā savādāk auguši. Nevar jau teikt par visiem, bet tā bija tāda diezgan uzkrītoša lieta, ko es pamanīju bieži un daudz. Vēl kāds tavs piedzīvojums Turcijā? Mums pēdējais brīdis, tā kā kaut kāda esence lodzīva. Piedzīvojumi ir daudz. Jā, es biju domājusi pastāstīt par savu braukšanas pieredzi Turcijā, jo redz, tiesības es iegūlu Latvijā, bet ar mašīnu braukt es sāku Turcijā. Vai labs eksāmens tāds kārtīgs, vai ne? Jā, bija gan. Nu jā, un nu, negribu veidot nekādus jaunus stereotipus, bet Turcijā brauc traki. Un viens no piedzīvojumiem, jā, tad man bija tāds, kad es braucu pie stūres un griežos tur vienā ielā un skatos, nu, kad manā joslā, tā kā man pretī stāv viena mašīna pie luksafora.
Un tur vīrietis sēž mašīnā, un es viņam rādu, ka nu, viņam tajā otrā joslā jāstāv. Nu, tā kā labajā pusē ceļam, nevis kreisajā. Un nu, viņam ir mazliet tādi aizspriedumi pret sievietēm pie stūras, varbūt, vai, nu, tas ir kā kuram cilvēkam patiesībā, ne visiem. Bet nu, šim te kungam bija droši vien kaut kas pret to, ka es vispār braucu ar mašīnu. Un, un tad viņš man tur rāda, nu, ka ja gribi brauc apkārt. Nu, un tad es tur kaut ko, un steidzos, un tā, un domāju, nu labi, nu, nu ko, nu neviena policija apkārt nav, nu labi, braucu viņam apkārt. Un beigās vēl viens bija, domāju, es braucu viņam apkārt pa to pašu joslu, un tā, tad es beigās nokļuvu tādā turkovārijā, kur visi mēs bijām nepareizajās joslās saskrējušies. Jā, nu bija diezgan traki, bet paldies maniem kolēģiem vietējiem, jā, kuri man no šitās situācijas vismaz pa pusēji spēja izpestīt, jo, nu, protams, ka vana vaina arī tur bija, bet, bet jā, tad bija tā, ka nu kā vēl. Kā vēl. Un īsi trīs ieteikumi tiem, kas plāno varbūt doties uz Turciju. Tavi ieteikumi. Ko ņemt līdzi, ko neņemt līdzi, kas būs gana? Vai ar ko nāksies rēķināties? Ai, Turcijā noteikti gribētu teikt, ka brauciet, protams, pie brīža, kad jums pašiem liekas droši tur braukt, jo nu šobrīd tā situācija ir, kāda ir. Brauciet un brauciet arī ārā no tiem kūrortiem. Tur ir tik ļoti, ļoti skaisti. Un es gribētu iedrošināt arī cilvēkus, jā, varbūt vairāk braukt, skatīties citas Turcijas daļas. Turklāt no manas puses prātīgi braucot un pieklājīgi apģērbjoties. Es domāju, ka arī meitenes var ceļot vienas pa šo valsti, ja viņām tā gribas. Nu, mana pieredze tā rāda, ka tā var, ievērojot tradīcijas, neuzprasoties uz nepatikšanām, bet cilvēki ir ļoti, ļoti jauki, ja tu cieni viņu kultūru, tad viņi cienīs tevi kā viesi. Tu klausies 5 LV.